Tā doma ar to Zero Waste dzīvesveidu ir tāda, ka, nu, protams, ka Zero Waste bez atkrituma dzīvesveids teorētiski jau viņš pat gandrīz nav panākams, jo, nu, mēs jau principā, lai ko mēs darītu, kaut kādus atkritumus mēs radām. Tā galvenā doma ir samazināt atkritumu kalnus. Bez atkritumiem varbūt garīgi ne, bet mazāk atkritumu. Un tas ir visās dzīves jomās, vai būtu pārtika, drēbes, transports, mēbeles, itin visā pēc iespējas vairāk samazināt atkritumus, domāt par savu pēdu. Kopš Latvijā vispār bija pirmās tās tie šķirošanas konteineri vienmēr šķirojas, un tā apziņa vienmēr ir bijusi, bet nu, viss tāds nu, agresīvāks grūdienis tas sākās ar kompostu. Kas vienkārši saprot, ka pusi atkritumos aiziet tas, ko varētu nemaz nemest atkritumos. Protams, lielākā daļa tas, kas paliek pāri no gatavošanas, ja? Bet īstenībā jau ir tā, ka ļoti daudz, joprojām ļoti daudz tiek izmests miskastē ar ēdienas, kas, nu, kuram vienkārši notika termiņš. Tas ir arī tāda bēdīga statistika, diemžēl, bet nu jā, un tie ir 50% no mūsu atkritumiem. Rīgā tagad un arī daudzās citās Latvijas lielpilsētās ir pieejami bioatkritumi. Tas mums tagad visiem ir iespējams piezinīt savu apsaimniekotājiem pasūtīt bioatkritumus. Vēl ļoti liela lieta ir drēbes. Ikvienam no mums, bet īpaši atsevišķām grupām. Bet tā es visu pērku lietotu, vai arī nu, tad vietēji vai reģionā ražotu, un tad attiecīgi visiem tiem standartiem, tur, lai ir tāds ražošanas standarts un tā, absolūti nepirkt nu, tādas ātrās modas lietas. Nu, jo īstenā tā bezatkrituma dzīvesveida piekopšana viņu paprast, tomēr maz drusciņu lielāku piepūli, ja, un tāpēc cilvēkiem ir ar viņu mazliet grūtāk. Ja tas nomēr, ka tomēr jāaiziet uz to veikalu, kur nav tas atkritums, jo šobrīd mums nav iespēja visur nopirkt bez atkrituma. Neuzstādīt arī to latiņu paaugstu, sākt tā pamazām, sākt ar kaut kā samazināšanu. Varbūt, ka blakus ir bez atkrituma veikals, jā, varbūt, ka var iet iepirkties tur. Vai varbūt, ka jūs dzīvat blakus tirgumu, varbūt, ka var iepirkties tur. Nu, jau cikot, ir kaut kāds izdomāt katram sev to metodu, vai nu var vieglāko, vai tā, kas jau ir visvairāk, izdomāt pašam sev to kaut kādu metodu, ar kuru jūs vieglāk sākt. Ietaupījums arī finansiāls, jā, nepērkot jaunas visādas gadžetas nepārtraukt, pilnīgi noteikti. Arī pilnā lietas, nu, aizņemties veseli kaudz lietas, ne, tur ceļasomas, urbjus, to pašu mašīnu, ja nu akurāt vajag atvest akmeņus kaut kur vai ne, vai es nezinu, vienalga ko, tad šī veseli kaudz lietas, ko vienkārši var aizņemties vai izīrēt, nav jau viss arī jāpērk, vai ne. Nu jā, ja kādam neinteresē klimata pārmaiņas, ja, nu, tad ir arī finansiāls iegūms.